Skatītāji un klausītāji, šodien tāda interesanta diena. Pie manis te sabraukuši visi mani bērni ciemos. Mēs tikko te paēdām vienas tādas pusdieniņas un tā, un man te tāds dienu tuss ir. Te reku nedaudz varat iepazīties, ko es te bērniem piedāvāšu. Te ir tāds tā kā izklāsts, mēs varat uzlikt uz pauzīt un izlasīt. Tā lēnām jums parādīšu. Jo kāpēc tas viss pasākums? Tāpēc, ka pie manis ir atbraukusi ciemos mana mīļā māsa. No Jaunzēlandes. No Jaunzēlandes, jā, viņa no Jaunzēlandes. Viņa pa mani bišķīt jaunāka nekā es. Daudz jaunāka. 3 gadus. 2 gadus. 3. Nu, labi, 2. Jā, un tāpēc mēs arī šeit tādu uzrīkosim tusiņu. 2 dienu garumā. Šodien ir tā kā pirmā diena. Pirmdiena reāli, jā. Un rītā būs otrā diena, tā kā otrdiena. Un, nu, kaut tā kā, ja ir interesanti, var pasakot līdzi un pastīties, kā mēs mākam vai nemākam atpūsties. Nemākam. Aizbrauksim uz Rotkaļu darbnīcu, Sabilē Rotkalas. Un aizbrauksim uz to darbnīcu, paskatīsimies, ko viņš tur ir sakalis. Jo māsa grib tā kā nopirkt kaut ko aizvest uz Jaunzēlandi. Vīram un pati sev un tā. Tagad tā, braucam. Izrādās Ventspils ielā 20 Sabilē. Ir tāda forša, tāda maza, kā necila mājiņa. Un tur iekšā labu laiku, savu arodu, varētu teikt, nu, darina. Visāds ar savu arodu darina visādas Latvijas rotas. Ir rakstīts Latviju, rotas un zīmes. Jā, reku. Te mēs iesim ciemos. Labdien vēl vienreiz. Mēs atkal esam klāt. Nopirkt tās atlikušās rotas. Vo. Viss bars atkal ieradies. Kāpēc Latvieci nebāžās tur virsū tiem indiešiem ar savām mācībām? Bet te viņi bāžās iekšā un tad tur jogo un daudz ko tur dara. Ākstā, vienkārši ākstā. Bet tā ir, bet es arī pilnīgi piekrītu, jo, piemēram, mums tur atbrauc arābi un viņi sāk savas tiesības uzstādīt. Jā, nu. Ja viņi atbraukšu uz Jaunzēlandi, nu tad pieņem tos cilvēkus, pieņem tradīcijas. Tāds kā viņi ir. Bet ir latvieši paši, ja man ir ļoti daudz pazīstam, kas tur. Viņi principā ir šarlatāni, viņi nekas nav. Tikai ākstās kaut ko izlasījuši, kaut ko internetā un tik dragā vaļā. Tā jogo, tas pats Dalai Lama teica, joks tas ir dzīvesveids. Tas nav tā, ka atnāks un pavingros kaut ko. Tā ir vienkārši tas, ko te dara, tā ir tas ārstnieciskā vingrošana. Un tāpēc viņi sauc pa jogu. Jā. Sauksim lietas īstos vārdos. Bet redz, pa ārstniecisko vingrošanu nevar tik daudz noplēst kā pa jogu. Pa jogas mācībām tur salāsās 50-60 cilvēki, un no katra pa 50, jā. Smuk. Tā kā, jūs zināt, kā viņas aiztaisa? Jā, zinu. Man tāds jau bija sudraba, bet saku, mēs pazaudējām. Cits tur moc, tā vēl caur. Nē, es jau zinu, kā jāpēc, jā. Es jau esmu iepraktizējusies. Es jau tur tās latviešu visus svētkus organizēju Jaunzēlandē, tad es tā bišķas iepazinusies. Jābrauc ar lekcijām. Nu jā, baigi tālu vienīgi. 26 stundas tikai gaisā. Iedomājies, tur jau pusdzīves nodzīvojas. Es jau braukāju lekcijām, man ir iekšā ar šito projektoru, es rādu stāstu, kas tas tāds ir, kam tas tāds ir un ko nevajadzētu, ko vajadzētu. Vai ne? Un man ir arī tas mākslīgais internets arī vispār forši. Starp citu, jā, nu redziet, kas paliet, es nezinu kā citur, jā, bet Sabilē vienu laiku baigi par to Hercogu Jēkabu. Oj, tas mums iedeva maizīt, tas mums iedeva saulīt, kuldīgi to pašu. Es paprasīju mākslīgam internetam, lai viņš šitoādu meiteni, aizsūtīja bildi, ieģērba dzimtcilvēku 16. gadsimta drēbē. Nu, man atsūtīja viens krāndainis. Nopietni, jā? Lūdzu. Tā kā, nu, protams, ka tā arī bija. Tā staigāja pirms Jēkaba, tā ir zemgalieta, jā. Tas ir 10. gadsimts patiesībā. Tā pirms Jēkaba ienāca Jēkabs cilvēkiem skrandās vazājiem. Tā kā.
Nu, jā, nu, Ir nekas. tas, kas ir tā, nu, tā oficiālais tas diploma grāmatiņa. Tur jau ir 3 valodās. Jā, tāpēc. Pasniegt. Nu, super, milzīgs paldies. Bija Nu, prieks paldies, iepazīties un Un iegādāties. tad jau brauksim vēl. Nu, ja sūbē, kas tur vēl bija? Jā. Dikti. Jā. Tad vajag padomāt, vai nu mainīt ēdienu kaut ko. Oh. Jā. Tas ir veselībai, jā. Jā, vai varbūt arī kaut kas ar aknām, ierēm varētu būt problēma. Wow. Tas nav maģija. Tā ir vienkārši... Tā vienkārši tā ķīmiskais tā Jā, reakcija. uz skābēm, uz sārmiem un uz kaut... Man bija kādreiz, man jau tagad tā kā uz asinsspiediens uz skābu, bet tāpēc, ka es sastiepu muguru trimmerēdā. Jā. Tā iegrieza, man bija tāds asinsspiediens, ka man nāca pa visiem caurumiem asins ārā. Ak, tu dievs. Un es jau tabletes nelietoju, es tikai ar šito aproci. Un man bija kā pusgadu tā roka mele, tas bija mele, es nespēju tīrīt, man jau gribēja atmest tā roka. Bet viņš tā palēnām nomierinājās, un asinsspiediens normāls. Nu, viņš izvilka visu to draņķību. Interesanti. Nē, Tas tiešām Jā, interesanti. tā ir. tā viņš strādā, nu vārds izstrādājums. Var izstrādāt, tā strādā. Man ir tā, man nav zīme, bet visiem pirkstiem man ir redzami, ka es braucu kaut kur ielīties plātī. Ai. Tad tā. Un reizēm es varu izbraukt to dienu un nākošo dienu un vēl dzīvot pirksti balti un tīri. Un reizēm es te pabraucu kādu kilometru, jau pirkstmēli. Nu, kaut ko no rīta neriktīgi ēdz, ne to, ko vajadzēja. Un viss. Baigi interesanti. Es zinu, ka man te meitenes stāsta, kas auskars neesais, te kā es, kad auskariņu ir uzstājis. Viņas teica, ka ja atbrauc uz Sabili iedzer viņķeli, tad ir Nu jā. auskar mēli. Nu jā, pareizi uzreiz. Jā, bet pēc tam viņš attiet atpakaļ. Jā, Viņš vairs jā. spoši nav, bet no spošiņa tāpat laika nebūs. Viņš ir jāpaspoļ, nu parastā zoopastīņa. Interesanti. Jā. Labi, paldies. Jā, liels. paldies. Tad, Paldies. tiekamies Sabile nākamreiz. ir raksturīga ar savām lellēm. Un tāpēc visi atbraucām apstīties lelles. Te arī ir uzraksts. Sabiles, lelles. Nu tā, es jau pēc vairāk kārt bijis, bet interesanti tāpatās. Kur mums ir telefons? Lapenē viņš salūtēja. Jā. Burvīgi. Jā, mana māsa atbrauc no Jaunzēlandes, lai apsītos Sabiles lēles. Nu jā, tas taču ir tik svarīgs notikums. Kā jums iet to, kad jūs tās lelītes, jūs tā kā regulā, jā, ja jums kaut kādā. Vienmēr stāv, nekāda tradīcija. Visiem paliek pausīt, pa vienam vēl kārātais, pa jaunu ģēt, pa jaunu apakaļ. Un tās drēbes jūs pārsvarā dabūjat vienkārši cilvēku noziedojumu. Tās es viss nopērku pa naudiņā. Nopērk pa naudiņā. Bet varbūt tās jums vajag... Varbūt tu nevajag man neko. Nē? Nē, man te tāds svalku večuk, ka es labāk nē. Es varu iedomāties. Nu, kas tas ir? Tie kukurūzas stāvi. Es tagad sagatavošu, apcepšu. Un tad es apcepšu burkānus. Bet to es visu.
Tas varbūt labāks par šo. Nu, otrā kārta tiek ņemta no kraustīgu gatava. Tagad rīsiņi gatavosies, kad rīz būs gan drīz jau gatavi. Tad ielikšu apakaļ gaļu pa virsmu, lai viņi izsautējās kopā ar rīsiem. Jā, un vēl savu tomātu mēdz liek klāt. Nu, Gita, kā izskatās plovs? Smukreku, gurķīšu, tomātiņš mazais, mazākais pasaulē tomātiņš. No siltumnīcas viss ir, jā. Garšīgi. Nu, izskatās garšīgi. Tas atbilst mūsdienu kvalitātes standartiem. Es to iesaku visiem, kuri mīl īstu pienu. Lauku piens, alma. Kas tā par reklāmu? Par reklāmu man neviens nav samaksājis. Mēs ēdām tikko... Man arī nav samaksājis. Ints šito te debesmannā ēdā fantastisks. Ka pati debesmannā vaininiece ēd plovu. Tālāk, tā kā visi, teiksim, godīgi, tagad tādu kārtīgi, godīgi paldies Intai, pasakam visi. Paldies, Inta! Fantastiski. Tā. Dabūt no Maršlobu. pagaidi, vai nav ok? Tagad notiek maršmelovu. Meistarklās. Bet tas ir pat Tu garšo maršmelovu? Jā. Amerikā arī. Man zemē viņas savu. Kāds speciāls nosakums smori. Smoras. Slikti tev. Kas ir smore? Šis. Smori. Nopietni, es nezināju tādu Bet vārdu. ir cepumi tādi mīkstāki. Jā. Nu jā, Plānāk. viņi paliek mīkstāk, jā. Ja tev nepasācīs citi, gan tu pati manīsi, gan tu pati vēl manīsi. Nedodies dzērājā vinoņem manu vainagdziņu. Nedodies dzērājā vinoņem manu vainagdziņu. Daudz apli. Es dziedu tā. Nu tā, tagad dodamies par nākamā jautājumu. Nākamais jautājums ir, kādu jaunu prasmi tu gribētu apgūt? Un Sabīne pirmā, kas atbild šo jautājumu. Nu, tādas te sarunas šovakar, un mēs šovakar noslēdzam šo vakaru. Un paldies, ka skatījāties, un tiksimies jaunajā dienā. Jā, nu, klusiņā, mierīgi sarunājamies. Lai jums jauka skatīšanās tālāk. Labrīt. Labrīt. Nu, ko solītā omlete no pīļu olām ir gatava. Tereku viņa arī ir. Mūsu masterchef Ērika. Masterchef Ērika mums uztaisīta omletīti. Viņa tagad ir, iekšā tur vēl kaut kāds lietiņas dara un tā, visi tagad sēdīsimies pie galdiņa un uzēdīsim brokas. Jā, un labrīt skatītāji, jā. Jums varbūt nav labrīt, bet mums ir labrīt, jā. Un tad jau
tad jau turpinājumā visas pārējās dienas atrakcijas. Jā. Nu ko? Nē, aizbrauksim. Nu tā Taisam gaļu. Taisam gaļu. Es te jau vienu pusīti sasālīju un iepiparoju, tagad otru pusīti pavisam nedaudz sālīt un nedaudz pipariņus. Un kāds garšvielas lietas karā? Tikai 5 piparu maisījumu. Tad pavisam nedaudz pipariņus. Un tā mēs sataisam visu to gaļu. Tie būs atstās kā steiki? Nē, tie arī būs sagriezt. Šuļš pa virsmu tevis. Tādus griež gabaliņus, lai var tā forši uzdot uz iesmu. Lai uz iesmu uzdarot ir tas staukumiņš un tāda gaļiņa forša. Tas ir melnais angus. 120 dienas barots ar graudiem. Tālūk. Jā, un tad es reku te vēl pa virsu uzlaišu tā te eļļiņu. Un tad viņš man te pastāvēs, burtiski stundiņu, un tad var jau cept. Nekādas citas marinātas es netaišu. Nu ko, izsādi brīnišķīgi. Jo gals tā mazliet garšvielām iesūkties iekšā gaļā. Pavisam, Viņi mazliet īsāk. pavisam nedaudz. Viņai tāpat ir Matīs ļoti mīksts, viņa nevajag pataisīt mīkstāk viņu. Šitā te mums pastāvēs, un viss. Kuru daļu no angus šī ir? Tas ir striplains. Striplains? Viss. Reku mums kārtējā izklaide, atbraucām uz Pludmali, un Alis demonstrē, kā viņa samācījusies braukāt ar manu kuterīti, ar ko es zivīm pievedu ēdienu. Reku Alis šitā samācījusies pilotēt. Kādu zivīm pieved? Kāds notiek? Parāda Alis. Es pievedīšu klāt, tad ciematīšu kaut ko. Tūlīt viņi parādīs. Matīs darbina kuģīti. Un ko tu taisīsi? Reku tur vēl bišķi. Zināt, kā viņi ir uztaisīti, jā? Pūkstenim tas vairs neparbojās, un tad ir viņš uztaisīts tādā iekšā palā. Patīk tev? Jā. Lai smaržot vismaz no vanilīnu, no ūdens un tarķāts. Tas tarķāts ir tāds kā cepamais pulverītis. Tā kā viss izēvielas ir 100% pārtiks izēvielas, tikai ja iebauž ūdens, bērnišķi un samītis, tas nav jāstāvās. Nekādas ķīmijas mēs klāt neliekam. Un krāsai mēs liekam pārtiks krāsvielas. To pašu, ko liekam kūkās, cepumos un visus. Jā. Es puķīti taisīšu. Puķīti, redzi? Es vienkārši izdomāšu tādas foršas krāsas. Bet tev vajag rullīt, reko izrullīt. Jā, izroli pēc tam. Šķīt plankumainā. Un tad caurumiņš sanāk. Es taisīšu. Bet viņš pēc tam sacietē, jā? Jā, viņš paliek. Traktori arī uztaisīt, tas bija daudz sapiņu un šitas tēri. Ai, nu skaisti, nu šitas būs jānokočē. Tas ir fantastiski. Sākās lietas, bet tas mums neaptur. Mēs atbraucām uz Sabilas Vīnu kalnu. Māsa grib izstaigāt tālāko vietu uz ziemeļiem, kur audzē vīnogas. Apmēram tas šādi izskatās. Nav jau gluži Itālija. Vējš arī baigais sacēlēs, bet nu, būs tas nekādīgi neaptur. Mēs ejam vienkārši un izklaidējamies. Un te var uzmest aci, kā izstās Sabila no Vīnu kalna puses. Vīnogu šķirnes te visdažādākās ar visdažādākiem latviešu vārdiem. Un ne tikai. Tā tas izskatās viss. Un šeit ir vēl vīnogas. Nu, kas ir bijis Itālijā, gan jau redzējis kaut ko tam līdzīgu vai Francijā. Un šeit arī Sabilē var ieraudzīt šādus vīnogu vājus.
Atbrīvojot un galdu. Mitā. Ko tu man aiztiec visu laiku? Oh my God, uz turpu šašliku. Viņš šito matam ārā. Pārējā. Es necenšos, es vienmēr tā. Es tā vienmēr baroju. Nē, es jau varētu censties, man nesanākt vienkārši. Viņam tas sanāk. Tas ir ēzelis? Nē, tas ir melnais angus. Zini, kas tas tāds ir? Melnais angus. Tā ir svaiga gaļa vest no Urugvajas. Viņš pirms kaušanas ir 120 dienas. Tāpēc viņš ir 120, nē, tā ir speciāla šķirne. Viņš ir 120 dienas pirms kaušanas barots ar tikai ar graudaugiem, līdz ar to tai gaļai jābūt fantastiski mīkstai un garšīgai. Tā kā, lūdzu, ķeramies klāt. Es nogaršošu vien gabaliņu. Te visādi radinieki sabraukuši, tev baigi ēd. Jā, nu, izskatās, ka visiem ir baigi garšīgi. Nu, tā kaut kā, nu. Nu, klusums ir tāpēc. Kamēr ir klusums, jā, mutis ir ciet un visi baigi labi. Jātaiz. Kas ir jādara? Tas pielēs ir kāpīgi. Bet es jau pieliku. Nē, te. Pamēģini otrā galā, varbūt to labāk sanāk. Es tev pūšās, man nē. Tu nevajag pūšt. Kas tad viņi iet? Tas ir pūšam instrumenti. Ēdījā, dzirdēji. Tur jau nav jāpūš, bet tā sāko jāpūš iekšā. Kaut šī kā tevi pat restāko caurumu jāpūš. Gribēji mēģināt? Jā. Es nezinu, kāpēc tev skan man izskan. Tev Vai vibrācijas taisīt? Negribi? Ar lūpām vibrācijas. Tev acis polijās. Jā, Lidlā ir pārdevēja Baiba, ar ko mēs visu laiku regulāri bazarējam, staigājam pa Lidlu. Jā, čau Baiba. Es ļoti bieži ejot uz sportzāles, ieju Lidlā pačurāt. Viņi ir atkal atnāc atzīmēties, jā, es saku, jep. Tās ir pačurātēji tālāk uz sportzāli. Nu jā, mums ir bijis tā, ka mēs ejam Lidlā, iepirkties un reāli tāds iekļūties Latvijā. Tāpēc, ka vienkārši vienā vietā ir latvieši, otrā vietā latvieši, tad dīvaini sajūta vispār. Bet forši, tiešām forši, bet ir ļoti daudz. Nu, šobrīd šeit jūs redzat anonīmie radi. Tā, Daniela, rāda savu telefonu. Telefonu rāda. Mašīnā. Davai rāda šur. Es gribu redzēt, tu esi parakstījis uz manu kanālu vai nē? Nē. Kāpēc? Es nezinu. Nē, es arī nezinu. Es arī nezinu. Tāpēc davai tagad mudīgi rāda man savu telefonu un jāpiesako tevi. Bet es tā kā neesmu moderns, man nav internets. Man ir podziņa telefons. Tas nekas. No? YouTube. Meklē Dzinters Meijers, tu jau zini, kā man sauc sarams. Zinu. Oi, dzipters uzrakstīt. Nav būtiski. Iekara, ko jau izmet jau. Un abonēt. Super. Un pārējie skatītāji jums arī tā ir jāizdara, tā kā tikko Daniels izdarīja. Bija forši jūs redzēt? Jā, tiešām. Reku šits bratans un ķelē. Un tā, ka pazūd idejas, uz kuriem braukt, tad lidojam uz Jaunzēlandi. Visi uzreiz. Jā. Bet tu izmaksā. Nu, bet protams. Ļoti gribētu. Centās. Sponsori jādabū kaut kā, kaut kas jāizdabū, kaut kāds grupas brauciens tāds kaut kāds. Jā, sponsorē kaut kādā. Anonīmie braucēji. Anonīmie radinieki. Vai Latvijas valsts sponsorē mums kaut kā, kaut ko mēs varētu izdomāt? Ko tu viņi pateiks? Video klipu nosaukums. Vai jūs braucat vienā virzienā? Tā garšo. Bet tās ir meža. Meža, Es arī labprāt. Ja kas tev krūmēlēns garšo? Kā? Nādāc, apsties. Kā, vēl nav apēdis? Nē. Kas nav apēdis? Kāds apēdis? Tur ir krūmēlēs, un tam vēlreiz Arī garšīgi. Nu, pabeidzam. Šitās ir bišķi skābākas ir. Bet tās ir saldas. Garšīgi. Ļoti garšīgi. Viņš jau tāds lauka čels, viņš jau kaut ko sajēta. Labs, ne? Jū.
Tālāk, jā. Šitas te? Indijā. Kā viņi? Jūs atbraucāt no Anglijas ar visu? Ne jau no Anglijas. Anglijas, nē. Kalnos viņiem? Mūsējais bengālietis palika Anglijā. Jums ir Latvijas vietējais no Bengāli? Ja? Daniel. Brauks prātīgi. Viņš tur guļ. Es arī tāpat braucu. Guļus? Es arī guļu. Petrs vienmēr saka, ko tu guli tur? I can't touch it. Oh no, I Really? didn't go into his mouth. Nepiedzeries atkal? Nē, viņš jau mūs vedīs, viņam nav variantu. Ai, boring. Tad tu piedzeries pa diviem, ja? Ew! Eju! Jā, viss. Normāli radnieks sanāks. Eju! Es jums ar davai, čau! Prāts kaut kas. Būs kā tēvs. O, to. Tā aizbraucam man besti. Galvā. Jā, bet viņai pa mazu tas loks ir. Bieza āda No, uzauga jau pēc beigās. tam. Vajag nepārdzīvo par to vairāk. Nu, Sveiks. Mums arī vajag bildi, mums vajag bildi, jā, super Jā. dziņš pie tevis, te baigi labi pie jūsu radiņiem te. viena daļa jau rāda aizbrauc. Sabile. Zin kā radās Sabiles nosaukums? Zvans ripoja pa kalnu. Zvans ripoja pa... Bil. Sabile viņš zvanīja. Sabile, blam. Tagad tu to zini. Jā, Vēlns Zaga baznīcai zvanu un iedziedājās gailas, protams. Zvans krita lejā un viņš blam un izklausījās pēc Sabiles. Baigi asprātīgi, ne? Bet Bet ir teika par to. Smieklīgi, Tas ir protams. ļoti labi. Tas latviešu teiks ir smieklīgi. Zini, tad mēs laidīsim. Tu man atsūtīsi tā YouTube visu, ko tu tur saņēmi. Nu, absolūti. nebūs. Kā jau sen pazīstam, ne? Un mani. Tu man esi vaininieks visu pasākumu. Viss tik vainīgs. Tā, lai jums labs ceļš māju. Kur tu biji ātrāk? Nē, bet īstenībā šis ir īstais laiks. Bet tā ir pirmā reize, kad tu redzēji. Jā, tā ir pirmā reize. Būs jābrauc. Jā, viss tagad nav variantu vairāk. Nu jā, Forši, ne? Nekas Vispār man Instagramā tagad es un telefons. vispār viss ir tā kā vajag. Jā, viss Tas ir tā kā ir vajag. pats galvenais. Tas ir pats galvenais, jā. Tik forši, nu Labi. Lai jums drošs ceļš, jā, Zintarī. māju. Čau. Es ar tevi nemaz nesaku, ko mēs. Davai, Irīt. Čau. Labi, Zintarī.
Alisi bija labi. Alisi attācā, lai tev nav veselīgi. Paldies, tev jau arī. Būs jau labi. Kad tu Tu esi atbrauksi? dušīgi. Es nezinu. Alisi bija man šiti, paskaties tagad jau. Nu, Alisai vienkārši ir tas Mitrais klimats. reāli Mitrais jāaug, klimats. jā. Jā, bērni. Zini, ko es arī ielikšu? Ace. Tā, Alis, es nesaprotu. Alis nenosmērēja ar saviem. Jā, manu somiņu lūdzu. Es palīdzu sēdēšu. Ko tu te filmē? Šitā. Ko tu te filmē? Mūsu pasākums ir noslēdzies, vedam tagad mājās atlikušos radus. Jā, un visā visumā ļoti tāds foršs pasākums, man tā likās. Ja jums arī kādam patika, uzlieciet noteikti kādu laiku un piesakojiet tā, kā piesakoja Daniels. Es jums tur parādīju, ja? Ļoti izteiksmīgi, saprotam un skaidri, ja? Tā kā gaidu no jums laiku un gaidu no jums piesakošanu, ja? Tā kā, ko tad mēs pateiksim mūsu skatītājiem visiem? Paldies par skatīšanos, un es ļoti ceru, ka jūsu rada salidojumi arī būs tikpat krāšņi, koši un tikpat mīlīgi. Jā, un paldies visiem. Paldies par uzmanību. Jā, atā!